tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlī, ko pierakstījis Matejs 28. Nodaļā. Pēc sabata, pirmajai nedēļas dienai austot, Marija Magdalēna un otra Marija nāca kapu aplūkot. Un redzi, notika liela zemestrīce, un kunga eņģelis nāca no debesīm, pienācis, novēla akmeni un apsēdās uz tā. Viņa izskats bija kā zibens un drēbes baltas kā sniegs. Sargi drebēja no bailēm un bija kā miruši. Tad eņģelis uzrunāja sievietes, nebīstieties. Es zinu, ka jūs meklējat Jēzu, kas bija krustā sists. Viņa šeit nav, jo viņš ir augšām cēlies, kā viņš bija sacījis. Nāciet, skatiet to vietu, kur viņš tika guldīts. Un steidzieties un sakiet viņa mācekļiem, ka viņš ir augšām cēlies no miršajiem. Redzi, viņš pirms jums noies uz Galileju, tur jūs viņu redzēsiet. Redzi, es jums to esmu jau iepriekš teicis. Tad tās steigšus devās prom no kapa, baiļu un liela prieka pārņemtas. Tās skrēja pasludināt šo vēsti viņa mācekļiem. Pēkšņi tām pretīm nāca Jēzus, sacīdams, esiet sveicinātas. Viņas pienāca klāt, apkampa viņa kājas un viņu pielūdza. Tad Jēzus tām sacīja, nebīstieties, ejiet, paziņojiet maniem brāļiem, lai tie dodas uz Galileju. Tur tie mani redzēs. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tevi lūdzam svētī mūsu tos pārdomājot. Ļauj katram no mums šajā brīdī sadzirdēt un saņemt to, ko Tu mums vēlies sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Ko īsti mēs daram nakts vidū šeit, baznīcā? Mēs zinām no savas pieredzes, ka cilvēks naktī neguļ parasti divu iemeslu dēļ. Vai nu tie ir kādi īpaši pārdzīvojumi, kuru dēļ tu pat gribēdams nekādi nevar aizmigt, vai arī tas ir saistīts ar kaut ko, ko mēs ļoti, ļoti gaidam, ko mēs negribam palaist garām, kas mums ir tik svarīgs, ka jau atkal mēs nevaram pat acis aizvērt. Es gribētu sacīt, ka stāsts par lieldienu rītu ir savā ziņā tieši stāsts par pārēju starp šiem diviem ļoti atšķirīgajiem dvēseles stāvokļiem. Ko iezīmēja arī gaismas un tumsas pārēja šajā divkalpojumā. Lieldienas ir pārēja no nemiera un bezmiega pārāk smagu dvēseles pārdzīvojumu dēļ pretī priecīgam nomodam, kurš ar prieku gaida parādamies pirmos rītausmas starus, kas sirdī ienes prieku un cerību. Jo par ko tad stāsts? Lieldienas stāsts sākas ar divām Marijām, sievietēm, kurām ir viens un tas pats vārds. Un šie līdzīgie vārdi liek mums aizdomāties par šī vārda nozīmi. Mirjam vai Marija, viena no šī vārda nozīmēm ir rūgtā vai rūgtie ūdeņi.
Nu, tātad sākumā mēs lasam par divām sievietēm šajā vārdā Marija, kuras ir ļoti agri piecēlušās, vai varbūt patiešām nav varējušas visu nakti gulēt. Kāpēc? Tāpēc, ka viņu sirdis ir pilnas ar bēdām. Viņas raud rūktas asaras. Viņu Jēzus ir nodots un nogalināts. Viņām Jēzus bija dziļi personiski pazīstams. Cilvēks, ar ko viņas bija bijušas kopā dienu dienā. Un tagad šis viņu mīļais, gudrais, tik ļoti daudz laba darījušais skolotājs un kungs, ļaužu nesaprasts, ir notiesāts, apsmiets un iznīcināts. Nu, kā lai tādā dzīves brīdī sirds nebūtu rūkta un rūktu asaru pilnu? Tie ir tie brīži mūsu dzīvē, ko mēs varbūt pazīstam, kad sāk likties, vai šī vispār nav viena ļoti netaisna un ļoti aplama pasaule, kurā mēs dzīvojam. Pasaule, kurā labie tiek atstumti, bet ļaunie mierīgi turpina dzīvot savās pilīs. Pasaule, kurā vīrieši bēg kā zaķpastals, un sievas izrādās vienīgās, kas iztur līdz galam. Pasaule, kurā patiesība tiek pasludināta par meliem un meli par patiesību. Kas tā par savādu pasauli? Kas tā par savādu kārtību? Es negribu jūs pārāk apgrūtināt ar kādām depresīvām noskaņām, bet es gribētu to tomēr pasvītrot, ka Jēzus nāve viņa tuvākajiem mācekļiem sākumā likās prātam neaptveram totāla katastrofa. Nu, kaut kas patiešām ļoti satriecošs un ļoti bēdīgs. Jo, ja tā varēja notikt ar Jēzu, kuru taču pavadīja tik skaidras Dieva klātbūtnes un žēlstības zīmes, ja pat viņš, kā liekas, nespēja līdz galam uzrunāt un padarīt saprotam savu vēsti, tad kāda jēga? Tad kāda nozīme? Klusā sestdiena ir tāda liela iekšēja tukšuma laiks. Ļoti daudz neatbildētu jautājumu un pat vēl līdz galam neapzinātu sāpju. Un tas ir tas izejas punkts. Sievietes nespēja gulēt šajā naktī. Viņas nespēja aizmigt. Tas, kas ir noticis, to viņas nespēja pieņemt un ar to samierināties. Agrā rīta agrumā, kad pārējie vēl tā arī nav pamodušies, viņas izlemj nāks vismaz Jēzus kapu apraudzīt. Nu, vairāk jau neko daudz viņas nevar izdarīt. Viņas var vienīgi vēl mēģināt sakopt to kapa vietu, kur kā šķiet ir apglabātas viņu cerības uz citādu labāku dzīvi un pasauli un patiesību. Ja kādam no jums kādreiz pēc tāda liela zaudējuma ir bijusi tāda iekšēja nerealitātes un tukšuma sajūta, tad es domāju, jūs labi varat saprast šīs sievietes. Tu kaut ko dari, pat īsti nesaprotot, kāpēc, tu vienkārši nevari nedarīt. Tu nevari nosēdēt mierā, ja aiziet vismaz līdz kapam. Tāda ir lieldienu stāsta pirmā
un cilvēcīgā puse. Bet tad mēs lasam, kā stāsts pēkšņi maina savu raksturu. Šo pārēju iezīmē evaņģēlijos pieminētā lielā zemestrīce. Un tad man jāiedomājas, ka tas ir mazliet līdzīgi tam, kā mūsu priekšā no tādiem sīkiem elementiem būtu veidots kāds attēls, kāda ainava. Un tad pēkšņi kāds to paņem un kārtīgi sakustina. Un tas attēls tiek izjaukts, tie gabaliņi, kas rūpīgi veidoti, kādā mirklī lēkā uz visām pusēm, un pēkšņi tie sakrīt pilnīgi citā secībā. Pēkšņi izveidojas jauna aina. Zemestrīces un līdz ar to arī lieldienu agrā rīta vēsts un jēga ir galvu reibinoša un visu pasauli mainoša atziņa, kura ir vienkārši pasakām, bet ja mēs to pa īstam piedzīvojam, tā mūs pārvērš. Un tā atziņa un pieredze, ko šīs rūkto asaru pilnās sievietes piedzīvoja, caur zemestrīci un eņģeļu parādīšanos. Tā vēsts bija, kā jau teicu, it kā vienkārši un reizē tik ļoti svarīgi. Viņas piedzīvoja, ka Dievs, par spīti visām mūsu sajūtām un izmisumiem, par spīti visam, ko mēs redzam sev apkārt, Dievs turpina darīt savu darbu. Un sākumā tā liekas vienkārši frāze. Taču tad vienā brīdī mēs saprotam, kāds milzīgs spēks tajā ir ielikts. Cilvēki apstājies savās bēdās un raudāšanā un ieklausies šajā vienā domā, šajā vienā patiesībā. Šī pasaule ir Dieva rokās. Vai tad Jēzus pats mums to nemācīja? Vai tad viņš tieši tā mums neteica? Vai tad mēs to nezinām? Vai tad mēs neesam to lasījuši? Dievs nav mirušo, bet dzīvo Dievs. Cilvēks patiešām var notiesāt un iznīcināt citu cilvēku. Cilvēki var noliegt patiesību un nostumt to malā. Bet neviens nevar stāties pretī paša radītāja iecerei un viņa spēkam. Cilvēki var melus celt godā. Cilvēki var tos pielūgt. Bet tas melus nepadara par patiesību. Cilvēki var uz īsu brīdi svinēt sava grēka un ļaunuma uzvaru. Bet tas neko mums nepasaka par to, kas šo pasauli sagaida un kas ir iemesls, kādēļ tā pastāv. Ir Dievs. Un pēc tam, kad cilvēki ir sacījuši savu spriedumu, Dievs saka savējo. Tas spēks, kas mūs ir radījis, tā būtne, kas mūs ir mīlējusi, to nevar piemānīt, to nevar uzvarēt. Tās gribu nevar apiet un nevar izdzēst. Un Dievs ir nostājies viennozīmīgi patiesības un dzīvības un mīlestības pusē. Šī krustā sistā, šī Jēzus pusē. Redziet, sievas,
bija redzējušas to, kas notiek. Viņas bija redzējušas cilvēcīgos notikumus. Iznīcību, nāvi. Un kā tas bieži vien dzīvē mēdz notikt, tad, kad ir liela vēta un tad, kad ļoti sāp, savādā kārtā mēs aizmirstam par daudz ko, jo tas mūs pārņem. Bet lieldienu rītā, turējot pie kapa, notiek kaut kas grandios. Dievs nav aizmirsis Jēzu. Un mūsu cerība šajā pasaulē nav tas, ka cilvēki atzīs patiesību, ka tulīt viņi nožēlos savas kļūdas un vēlēsies piedošanu. Nē, tas iemesls, kādēļ, mīļie, mēs esam šeit, šajā naktī kopā. Tas iemesls nav tas, ka mēs esam gudri vai spēcīgi, vai ka mēs būtu ilūzijās par šo pasauli, bet mēs esam šeit tāpēc, ka mēs kopā ar pirmajiem mācekļiem esam līdz sirdziļumiem noticējuši, ka tā cerība un pārliecība, kuru Jēzus iemiesoja un atklāja un īstenoja un kas viņš bija, ka tā ir visa šīs pasaules un radības pamatā. Ka Dievs nav līdzīgs untumainam un egoistiskam cilvēkam. Ka Dieva domas nav mūsu domas, viņa ceļi nav mūsu ceļi, viņa ceļi un viņa domas ir tik pārākas par mūsējām, kā debesis pār zemi. Sievas pie atvērtā kapa pēkšņi to piedzīvo, ka tas, kas likās visa beigas, patiesībā ir visa sākums. Tas ir bijis kāds izšķirošs posms lielajā Dieva darbā. Tieši tāpēc visi četri evaņģēlī uzsver, ka lieldienu pieredze nāca pēc sabata. Pirmajā nedēļas dienā. Tas ir ļoti interesanti. Evaņģēlija apraksti par Jēzus augšām celšanos atšķirās. Gan niansēs, gan lielās līnijās. Neviens nav redzējis to mirkli, kurā Jēzus augšām ceļas. Mēs saņemam tikai liecības par to, kas notiek jau pēc tam. Bet šajā vienā lietā evaņģēlija ir vienota un to uzsver. Tas notika pēc sabata pirmajā nedēļas dienā. Un sabatā, jūs atceraties, sabatā Dievs mitējās darīt savu darbu. Par to mēs dzirdējām pirmajā lasījumā šajā dievkalpojumā. Dievs uz mirklīt kā apstājas darīt savu radīšanas darbu, un pēc sabata Dieva darba atkal turpinās. Lūk, par ko ir runa. Mūsu dzīvē var būt tādi brīži, kuros mums patiešām liekas, ka nekam vairs nav jēgas. Var būt tā, ka mēs esam satriekti līdz sirdziļumiem, tā gadās. Var tā likties, ka Dievs ir tik tālu, ka mēs vairs nesaprotam, kā, lai mēs viņam tuvojamies. Un tomēr, Dievs nevienu mirkli, nav novērsis savas acis no mums. Un Dievs turpina darīt savu darbu. Ir pagājis sabats, ir sācies jauns posms. Atcerēties, pamanīt to, uzticēties tam. Tas nozīmē pēkšņi sajust atkal ieplūstam jaunu cerību un dzīvību. Tas ir tas pieminētais gaismas stars, kuru mēs patiesībā šeit lieldienās gaidam. Mēs esam šeit kopā tāpēc, ka mēs gribam sajust, ka neesam vieni, ka ne jau no mums vien viss ir atkarīgs. Mēs gribam samanīt jauno sākumu par spīti visai tumsai, kas šajā pasaulē ir.
kamēr mēs šo lietu nepiedzīvojam, kamēr mēs neredzam Dievu un viņa darbus, cilvēka sirdi viegli pārņem izmisums. Kādreiz mēs skatāmies apkārt un liekas, vai pasaule maz vispār iet uz priekšu, varbūt stāv uz vietas un krīt atpakaļ. Cilvēks cilvēkam dara pāri. Šī pasaule satumst zem varmācības un netaisnības un grēka. Jēzus, kas bija šīs abas Marijas aizstāvējis un devis cerību, ir pagalam. Kas ar viņām notiks? Cilvēcīgā perspektīva vien ļoti bieži rada izmisumu, vai varbūt dusmas, vai varbūt bezcerīgu nomāktību, bet neko īpaši labu. Bet šajā naktī ir atspīdējusi spoža gaisma. Rūgto asaru pārņemtās tiek mierinātas. Kā vienā mūsu dziesmā skaisti tas ir sacīts, kaut arī šobrīd patiesībai lemts ērkšķu vainags. Tomēr šī patiesība ir stiprāka par visu ļauno. Tas mums šodien jādzird. Dievs patiešām ir. Dievs turpina savu darbu. Viņš mūs neatstāja. Un pirmā zīme tam bija Kristus un viņa augšām celšanās. Šis visspēcīgākais vaipsts viņa portretā, viņa tēlā. Augšām celtais kungs. Tas, kurš izgājis cauri ellei un tomēr ir dzīvs un paaugstināts pie tēva labās rokas. Viņš ir tas, kas iebilst netaisnībām. Viņš ir tas, kas redz šo pasauli un vērsīs par labu to, kas ir ļauns. Agri vai vēlu patiesība nāks gaismā, tai pieder uzvara. Nevis tas, kas ir bijis, bet tas, kas nākotnē mūs sagaida. Uz to mēs esam aicināti skatīties, un tas ir mūsu iepriecinājums. Dievs ir dzīvības, patiesības, mīlestības, brieduma un taisnīguma pusē. Nevis pret kādu otru pusi, bet Dievs ir kā tas gars, tas vējš, kas pūta jau pašā radīšanas sākumā. Kā šis vējš, kas mūs pūš, kas mūs ved pretī kaut kam labākam, nekā ir bijis. Dievs ir kopā ar mums. Šo evaņģēliju vēsti varbūt nevajadzētu pārāk ātri dzirdēt tiem, kuriem liekas, ka viņi to vien dara kā īsteno Dieva gribu. Bet šo vēsti ir ļoti svarīgi dzirdēt visām netaisnību piedzīvojušajām un nomāktajām un bēdu sagraustajām sirdīm. Eņģelis saka, nemeklējiet savu cerību kapos un pagātnē. Nemeklējiet to, kas ir dzīvs pie tiem, kas ir miruši. Jēzus ir mūsu tagadne. Viņš tāpēc šajā pasaulē ir nācis, lai neviens mūs nevarētu izraut no viņa rokas. Dievs ir mūsu pusē, Dievs ir ar mums. Šeit ar mēs un mums saprotot mūsu īsto būtību, to labāko, kas mūsos ir. Dievs ir mūsu pusē pat tad, kad viņš kādreiz mūsu dzīvē mums iebilst. Tāpēc, ka Dievs vienmēr vēlas, lai mēs izaugtu par pašiem labākajiem, iespējamiem viņa bērniem. Bez šīs pārliecības katra lielā piekdiena ir katastrofa, un tā ved pie jaunām katastrofām. Ja mēs jūtamies vieni, ja mums liekas,
ka mums tagad viss ir jāpierāda, un ja mēs to neizdarīsim, tad mūsu lieta nogrims. Tad mums jāmēģina visu pasauli labot, un tas nekad nebeidzas labi. Bet mēs zinām, ka Dievs krustās es to Jēzu uzmodināja. Mēs zinām, ka viņš sacīja savu vārdu. Un Dieva spriedums ir stiprāks nekā cilvēku spriedums. Un zinot, ka Dievs ir patiesības un īstenības pusē, mēs atgūstam mieru. Mēs atgūstam stabilitāti zem kājām. Mēs zinām, ka mēs drīkstam neatmaksāt šajā brīdī ļaunu ar ļaunu, neuzņemties pēdējā tiesneša lomu, jo mēs zinām, ka viss turpināsies. Tik ilgi, kamēr beigu beigās visiem kļūs redzams, ka tas, ko Jēzus sacīja un mācīja par Dievu un par mums, tā patiešām ir īstenība. Debes un zem zudīs, bet viņa vārdi nezudīs. Jā, mēs nezinām, kā tieši notika augšām celšanās, bet mēs varam zināt tās augļus. Sievas, kas neguļ bezcerības un ārkārtīgas netaisnības sajūtas dēļ, lieldienu rītā iemantoja pilnīgu mieru, jauna veida prieku, jauna veida spēku, jo viņas piedzīvoja Jēzus nav kapā. Kristus ir atrodams mūsu šodienā. Viņš, kas iemiesojās Jēzu un izpildīja savu uzdevumu līdz galam, ir tagad pieejams ikvienam, un nāvei vairs nav varas pār viņu. Jo reiz par visām reizēm nomirs, viņš ir Dieva uzmodināts un dzīvs mūžīgi mūžam. Un tagad mēs esam šeit, lieldienu naktī nomodā, lai atkal un atkal viens otru iepriecinātu ar šo vēsti, ar aizvien jaunām Dieva klātbūtnes zīmēm. Mēs esam šeit kopā tāpēc, lai viens no otra dzirdētu un sajustu šo pārliecību, ka jā, vieni paši mēs varbūt ietu bojā. Jā, ja viss būtu atkarīgs no cilvēkiem, mums varbūt tiešām nebūtu pamats cerēt. Bet kopā ar augšām celto kungu, ar mūsu debesu tēvu, ar svēto garu, kas mums ir dots, mēs zinām, ka viss būs labi. Un tā nav lēta frāze. Tā ir Dieva klātbūtnē balstīta patiesība. Nevis ļaunumam, nevis varām, nevis pūlim, nevis netaisnībai, bet mīlestībai, patiesībai, dzīvībai. Pieder pēdējais vārds. Mana dzīve ir Kristus rokās. Viss izdosies, jo Dievs zina, ko viņš dara. Šī pasaule, kurā mēs esam, vēl nav gatava, tāpēc tā brīžiem ir kā skāps nenogatavojies ābols, bet Dievs to veido. Un arī mani Dievs veido, un es piederu viņam, un es zinu, ka viņš ir labs. Tādā veidā lieldienās mēs piedzīvojam šo pārēju. No izmisuma, kas rodas, ka tu skaties tikai uz cilvēkiem, pretī iepriecinājumam, drošībai un spēkam, kas rodas cilvēku ieraugot Kristus rokās. Arī sevi. Mēs šonakt esam šeit, lai ieraudzītu sevi Kristus rokās. Ļoti spēcīgās un mīlestības pilnās rokās. Es varu nevarēt, es varu nezināt, es varu nespēt,
bet viņš ir dzīvs. Un cik laimīga, cik svētīga ir šī stunda, kurā Kristus spēks tiek ticībā satverts. Amen.